Baby, won't you come my way? Got something I want to say. Can I keep you on my bed? But first off, I'ma start by saying this. All headshots if you think you can take my bitch. And I'm too tough when I shoot, swear I won't miss. Baby, won't you come? Something you should know. I don't ever chase no hoes. Spotted you, you had that girl. Watch me pull out all this dough. Nu jā, šodien jau ir jauna diena, domāju, tā kā ievlogošu, atnācām varam sīko pasteigāties. Un domāju, varbūt tā kā ievlogošu kaut ko un tā. Neko jau īpaši nav ko teikt, bet... Jā, šodien ir skaista diena, tāpēc arī domāju, varbūt atnāk tā kā pasteigāties un tā. Tikko arī Minčuku pavadīju uz darbu. Un jā, baigi žēl, ka viņš aizbrauc uz darbiņus. Tik smuka dieniņa un gribētu, lai viņš būtu te ar manīm pasteigāties un tā, ka es kaut ko varētu uzfilmēt. Bet, nu, jā, bet nesanāca tā kā jā, nu nekas. Varbūt kā citreizīt, ka viņam drīz sāksies atvaļinājums un tad jau varbūt sanāks arī tā kā uzfilmēt kaut ko tā kā vairāk. Jā, man ir brīvdiena par brīnumu. Tā forši vienmēr sajūta, zini, kā ir vīkends un tad pirmdienā vai nu ir kādam ir uz skolu jāiet vai vēl kaut kas vai uz darbu un tad tā foršā sajūta, ka tev nav jāiet nekur, ka tev ir vēl brīvdiena, bet... Nu jā, tādas tās lietiņas ir. Ir kāds laidziņš, kāds pāris nedēļas, man liekas, kāds divas, trīs noteikti ir pagājušas, kopš mēs pēdējo reizi tā kā vlogojām. Iemesls tam, kāpēc mēs neesam īpaši aktīvi ar vlogošanā, tāpēc, ka mēs abi divi esam diezgan aizņemti, mēs tagad ļoti daudz strādājam. Nu, vismaz Minčuks ļoti daudz strādājas, tā kā strādāja arī, bet nu ne tik ļoti kā viņš, bet ziniet, tā laiciņa pietrūkst brīvdienās, gribas atkal vienkārši atpūsties un neko nedarīt, bet es pat tā kā mēģināšu laboties un piespiedīšu arī Sandiju ievlogot kopā ar manīm. Tas tāds jauns ir tā kā noticies. Viena ziņa jauna man ir, un tā ir pat ļoti laba, varat mani apsveikt, jo es dabūju diezgan labu darbiņu. Vismaz tādu, ko es pati gribēju darīt, nevis tas, kas vienkārši uz to brīdi ir, jo tikai ir vajadzīgs darbs, bet es dabūju to darbiņu, kur es gribēju, jā, un tas ir... Viņš strādā ļoti daudz. Es nezinu, vai es drīkstu teikt to iemeslu, kāpēc viņš tik ļoti strādā, bet kaut man drīz ir dzimšanas diena, un jūs varētu pateikt, cik man paliek. Vismaz tie, kuri mani zina, lūdzu nerakstat, cik jūs... domājat, vai cik jūs zinat, cik man gadi paliek. Tie, kuri mani personīgi nezina, es gribētu, lai jūs uzrakstat tur lejā komentāros, cik gadus jūs man dotu pašlaik, vai cik man gadi paliks, nu vienkārši uzrakstat to. Tas būtu diezgan interesanti paskatīties. Vlogā pateica, ka es ievlogošu kopā ar tevi, ka tu atnāc, un atnāc bija jau tumš, un tad jau... Jā. Es nācu, jā. Šodien augsts. Nav kas sasildi, saprot, vienam pašam te iesi, un tad nav kas sasildi, tad... Da labi. Es tā kundzīnu, man nesasildi vispār. Tev jāsildi mani, ne? Cik bieži jūs šitā tumsā staigājat pa nakti ārā, apcimojiet savu jau miļo un staigājat pa lauku? Ko? Minčuk. Nu? Līdz!
At times I'm wishing, no, I can fly high, I can go low. Today I got a million, tomorrow I don't know. Decisions as I go, to anywhere I flow. Sometimes I believe, at times I'm wishing, no, I can fly high, I can go low. Today I got a million.